Par prieku iedzīvotājiem un pilsētas viesiem jau tradicionāli vasaras pilnbriedā uz svētkiem aicina Preiļu novads. Šogad svinības notiks 4 dienu garumā un kā ierasts sāksies novada pagastos. 11. jūlijā svētki sākas Saunas pagasta Anspoku ciematā. 12. jūlijā ir Saunas pagasta Smelteru ciematā un arī 13. jūnijā ir Saunas pagasta Prīkuļu ciematā. Un šajās dienās ir gan aktivitātes bērniem, gan pašdarbības kolektīvu koncerti, gan arī tiks veidota ziedu kompozīcija Ziedu rota saunā. Tāpat pasākumi ir arī Pelēču pagastā un 12. jūlijā Pelēču pagastā ir vasaras sporta diena. 13. jūlijā ir pasākumi Aizkalnes pagastā un pasākums būs iepazīsti Preiļu novada Aizkalnes pagastu, tās būs orientēšanās sacensības. 13. jūlija vakarā Preiļu parka veco estrādi ieņems jaunieši, jau otro gadu tiekoties alternatīvās mūzikas pasākumā Rokin Preiļi dublis 2. Tā kā tā ir piekdiena 13., ja? Tad būs šogad drusku tumšāks pasākums. Pie mums atbrauks no Rīgas tāda Doom grupa Frailty, kas ir Latvijā diezgan populāra grupa. Viņa tur viena no tādām retajām savā nišā tieši ja, uzspēlēs. Un tad būs arī latgalieši. Mums būs atbrauks viens projekts no Daugavpils Bigoten. Un viņiem būs Preiļos lielais ģenerālmēģinājums pirms lielās tūres uz Krieviju. Pēc trokšņainās 13. jūlija nakts novada svētki turpināsies jau nākamās dienas pusdienlaikā, kad parka estrādē notiks rotaļu stunda bērniem. Pēc tam koncertēs novada pašdarbības kolektīvu un ciemiņi no Lietuvas pilsētas Utenas. Trijos pēcpusdienā dažādu tautu mūziku izpildīs Jolantas Gulbas Paškevičas sekstets. Savukārt 16.30 mēs aicinām uz Latvijas skanīgākās ģimenes titula ieguvēju Punculju ģimenes koncertu. Un 17.30 Preiļu parka estrādē mēs varēsim baudīt grupas Melo M koncertu. Vakarā sāksies Latgales šlāger mūzikas sajiets ar Latvijā pazīstamu mūziķu piedalīšanos. Pēc tam balle ar kantori 04, kur izturīgākie varēs lustēties līdz pat rīta gaismai. Svinības ar nepacietību gaida arī Preiļu un apkārtes novadu iedzīvotāji, daudziem no kuriem Preiļu novada svētku apmeklēšana kļuvusi par ikvasaras tradīciju. Parasti estrādāt ar pasākumu pa ielām tur tirdziņu un tā ir, tad jā. Šogad arī varbūt domājat apmeklēt? Droši vien, ka jā. Ja būs brīvdienas. Apmeklēsim. Jo katru gadu svētki šie ir ļoti neparasti un interesanti. Lielākā daļa Preiļu novada svētku pasākumu apmeklētājiem būs pieejami par velti. Vienīgi šlāger muzikantu sajiets un nakts balle ir maksas pasākumi. Biļešu cena iepriekš pārdošanā 2 lati.